Re, viss ēters ir te! Mums studijā pievienojies ministru prezidents Māris Kučinskis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā vērtēt Krišāņu Kariņu spēju vadīt valdības veidošanas procesu? Nu, jautājums jau kā būs tālāk, kad apstiprinās. Nu, man šiet jau ir iegājuši tādā finiša taisnē un tā visa partija beidzot apziņa. Kā neuztaisot var būt lielāka riski jau uz ārkārtas vēlēšanām un tā tālāk. Tāpēc nu, man prognoze, ka otrdien šis balsojums būs un kaut kāds jauns etaps iesāksies. Kā veiksies, nezinu, pagaidām ceturtdienas saimā vēl joprojām sajūtas, ka jaunās partijas vēl ir kaut kādā priekšvēlēšana gaisotnē un nespēja nolaisties līdz reālai dzīvei. Ja tā turpināsies, būs problēmas, ja tomēr valdība, tā ir arī atbildība, tā ir atbildība par lēmumu pieņemšanu, tie ir nevis ir populārs, nevis ir tik saulains, nevis var izdarīt tā kā šobrīd soli, tas ir skaidrs deklarācijā. Nu, vienīgais tāds reālais solījums ir pašvaldība reforma, pārējie pilnīgi viss ir pazuduši un kā tas dabā būs, tad skatīsimies. No pieredzes gribas jautāt, cik ilgu laiku, jūsuprāt, tas parasti prasa nu, no tāda nu, ne jaunības, bet jauniesācēju maksimālisma nolaisties līdz tai reālajai situācijai? Tas ir ārkārtīgi subjektīvi no cilvēka. Cits nenolaižas visu dzīves, tāpēc tas ir man ļoti grūti atbildēt. Protams, ka Kariņa kungam pieredze ir ļoti liela un viņš kā premjers droši vien centīsies un varētu būt katrā ziņā neko sliktu valstī. Viņš nedarīs un netaisās to darīt. Jautājums ir par to ministru spējām. Nu, viena otra intervija mums jau šobrīd ir bijusi. Ko skatās rubrikā izklaida. Un tas ir diezgan bēdīgi, ja pēc tik daudz gadiem mums ir tik mazas prasības ministru amatiem. Nu, tas tiešām ir skumīgi. Vakar mums bija intervija ar topošo ekonomikas ministru Didzi Šmitu no KPVLV. Saima nu, pat pagājušā nedēļa nobalsoja, ka OIK obligātā iepirkuma komponente un šī sistēma jāceļ jau šo vasaru. Topošais ministrs uzskata, ka tas ir pilnībā iespējams. Ir iespējams? Nu, priekšlikumu iesniedzām balstoties uz visiem tiem solījumiem un retoriku, kāda ir bijusi, un uz visiem norādījumiem, ka esošie netiek galā. Tagad tās būs iespējas, jo tur ir arī punktiņas saimas lēmumā, tomēr, ka atcelšanai jābūt bez juridiskām sekām. Tas respektīvi atcelt ir iespējams un viegli, bet lai valsts pēc tam netiesātos un nezaudētu tos pašus miljonus otrreiz, tas, protams, ir grūti un sarežģīti. Tāpēc darbs uzdevums ir ļoti, ļoti sarežģīts, bet viņš jau nav tik radikāls, kā šī pati Šmita partija solīja pirms vēlēšanām. Tur bija daudz vēl radikālāks, jau 1. Janvāris un nulle. Nu, man šķiet, ka grūti to izdarīt. Tas, ko Šmits teica mūsu studijā, ka principā pēc OIK likvidēšanas Latvijai nav vajadzīga jauna zaļās enerģijas atbalsta sistēma, jo šīs zaļās enerģijas nu, teiksim, tehnoloģijas ir jāattīst attīstītajām valstīm, kuras to var atļauties. Latvijai tas papildus nav jāsubsidē un respektīvi likvidējam OIK un dzīvojam tālāk bez jebkāda šāda atbalsta. Ir tas arī iespējams? Mums neprasa starptautiskie partneri nekādus šādus atbalsta mehānismus? Nu, mēs jau esam iesaistīti arī visās pasaules organizācijās, arī attiecībā uz klimata problēmām, uz apņemšanos vairāk izmešus nepieļaut un tā tālāk. Un tas ir roku rokā arī ar zaļās enerģijas atbalstu. Protams, jautājums viss ir par samērīgumu. Tas, kā mēs paiesim malā un citi to darīs, droši vien nav iespējams. Un tad mēs varētu teikt, mums arī zinātnieks nevajag, lai citi gudro, mēs pēc tam kaut ko darīsim. Tā kā viss tas soli pa solim ir jārisina. Protams, kā piemēram vējš, tur atbalsts jau ārkārtīgi minimāls šobrīd, nākotnē vispār nav vajadzīgs. Sistēmā jābūt ļoti godīgai caurskatāmai, nu kā aizgāja, līdz tādam unikumam, kā tāpat biomasa piecikārtīgi tiek atbalstīt. Nu, es ceru, ka
tas vēl tiks izmeklēts. Vēl par Kariņu topošo valdību runājot, nu arī viņa piedāvājums ir parakstīt partneriem fiskālo paktu, respektīvi, ka nauda šogad nu, tiks tērēta tikai veidotā budžeta rāmjos, vai tā ir pareizā pieeja, vai mēs to arī varam tulkot, nu, ka tā ir tā kā kaut kāda viņa garantija, ka viņš mēģina tos savus potenciālos partnerus jau sākumā nolikt pie kaut kāda konkrēta, tā teikt, ielikt rāmītī, lai pēc tam nesākas daudz pārsteigumu. Nu, viņam nav citas iespējas šobrīd, tā kā... Ja tagad ķertos pie budžeta revīzijas, kas tojas jau februāris, un budžets jau vairāk vai mazāk, pie tam mēs nedzīvojam ar 1.12, bet mēs dzīvojam ar iepriekš pieņemto 3 gadu budžetu otro gadu. Un, ja tur mēģinās ietvert tos fantastiskos solījumus, tad vienkārši mēs uzsprākstam jau mēnesi pēc valdības izveidošanas. Kariņa kungs to ļoti labi saprot, un tāpēc man šķiet vakar aplēja ar augstu dušu finanses ministriju viss tos, kam šķiet 500, celsim pensijas, celsim pilnīgi visu. Nu, gribētos jau, protams, visiem, bet... No tur pamatīgs izpēras darbs, kam tad ņems nost, kur tad atradīs tādu pieauguma ekonomiku nedos. Jūs gribētu, piemēram, vispār būt valdības vadītājs šādam valdības sastāvam? Ne, man jau tas... Es jau vairāk kārt esmu izteicies, ka ar trijiem ir jau daudz enerģijas un grūtības, lai nonākt līdz kaut cik optimālam rezultātam. Mans mērķis vienmēr bijis kaut ko izdarīt, nevis pastāvēt un vienkārši būt par valdības vadītāju. Tāpēc tās izredzes, nu, no manas skatu punktu, pašvaldība reforma ir vienīgais reālais solījums, ko var, un arī tas ir daudz grūtāk nekā šobrīd kungi iedomājas, ka vienā dienā uzzīmēs pieņems un nākamā dienā būs tas ir... Nu, tur dzīvi cilvēki ir aizmugurē. Tas ir process, kurā būs vēl daudz šķēpes jāsalauž. Vairāk jau no solījumiem nekas nav palicis deklarācijā. Bet pēc tik ilga tāda darba cēliena tagad nonākt opozīcijā. Vai jūs vispār iztēlojaties, kā tas ir? Nu, jau šobrīd, principā, jau gan izvērojot tā kā no malas vismaz to jaunās valdības tapšanu. Nu, es domāju, tā ir. Bija koalīcijas šobrīdējās topošās izvēle atstāt mūsu opozīcijā un no opozīcijā ir daudz vairāk jāstrādā nekā kaut kur piespēlējot valdībā, ne pirmajam, bet kaut kur kādam piektajam. Es domāju, ka valdība var sagatavoties uz ļoti daudziem jautājumiem no mūsu puses. Mēs noteikti nekautrēsimies. Zaļo un Zemnieku savienība kā balsos par Krišaņu Kariņu valdību? Es domāju, ka mēs ceļu maizi iedosim, no balsot par un paliekot ārpusē nebūtu loģiski, bet katrā ziņā es piekrītu faktam, ka valdība ir beidzot jāuzstājas, kā jau teicu, atrasties lidostā 3 mēnešus, tas man šķiet arī ir pa daudz, un vēl nezinot, kas tālāk notiks. Atturēsieties? Bet visticamāk, kā tā šobrīd, bet noteikti kā ar daudz pozitīviem vērtējumiem, lai un novēlējumiem, lai varētu strādāt un sev parādīt, bet zinot, ka viņi ir iemantojuši diezgan liels arī nu, eksperts smalā. Ir kaut kādas spilgtākie mirkļi, ko jūs atcerēsieties no savu premjerēšanas periodu? Nu, droši vien kopumā jau mēs, ja var teikt, iekustinājām ļoti daudz aizmirstas lietas, kas vienkārši stagnēja. Un jebkura šī gan veselības, gan izglītības, viss tas ir saistījies ar smagām emocijām un tieši šīs grūtības, lai nonāktu. Nu, tās arī paliek atmiņā. Tas pats šobrīd diskutētās veselības aprūpes nākotni. Nu, tur vai nu viss palika tā, kā bija, vai tika 1% noteikti. Un jāsaprot jau, ka nemaksā jau kaut kāds mistīgs budžets. Paši jau mēs cilvēki par to maksājām. Un šobrīd žēl, ka nedaudz tas ir iekavējies, bet cilv nesaka, ka kāds ir jāatstāja ārpus groza, bet ir vienkārši jāzina, ka citi maksās par tiem cilvēkiem, kas piemēram mikrouzņēmumu nodoka režīmā ne par ko nemaksā, bet saņemt grib to pašu. Tā kā veselība, izglītība un man šķiet sadarbība, kas šobrīd ir tiesību sargājošo orgānu dienestu starpā, tas viss ir darba rezultāts un dod man gandarījumu ar prieku atskatīties. Balsi pacēlāt daudzreiz savā kabinetā?
Es ļoti reti mēdzu pacelt balsi. Tā kā šiet, tas ir tāds galējais līdzeklis, lai panāktu rezultātu un drīzāk bieži vien pretējo efektu dabūt. Var jau savādāk arī.